Re! Viss ēters ir te! Bet ar ku? Man bija labu uzreiz. Pagājušā gadsimta 90. Gada atpazīstamajās realitātes dzēniece Anna Auziņa romānā Mājoklis atklāja pusaudzes Terēzes pieaugšanas stāstu, kurā fiziskā nobriešana ar seksualitātes apzināšanos un izpēti kļūst saistīta ar garīgo dzīvi. Par tēmām interesējās arī režisore Laura Grodze. Īsti precedenti mūsdienu literatūrā nav, kur sievietes esentuāli svarīgākās lietas tiek apskatītas tieši ar šīm pamatu, tā kā viņas dzīvi aptverošajām kategorijām. Izteiktu seksualitāti un izteiktu dzīvi ticībā, tieši katoticībā. Kāpēc es tagad esmu gatava aiziet kaut kur šķērsām un garām? Man pašai arī ir jātais vaļā tās savas iekšējās durtiņas, kuras es esmu aizslēgusi ar domu, ka es par šo vairs nekad dzīvē nevēlos runāt, bet tā jau ir mana pieredze. Es esmu ar šo informāciju uzaugusi, dzīvojusi. Latvietim ir laikam vieglāk runāt par vēzi nekā par seksu, bet nu, tas ir laikam mūsu mērķis kaut kā godīgi un ar cieņu izstāstīt šīs sievietes pieredzi un pielikt klāt arī savu personisko attieksmi. Izrāda Mājoklis komentāri viens notiek tradicionālā teātra apstākļos – Dailes teātra mazajā zālē, kad aktieru un skatītāju telpas ir ļoti tuvu, tomēr šķirtas. Tiešas un atklātas būs sarunas par vīrieti un sievieti. Visu to pašu, ko es biju glabājusi sirds dziļumos, to es vienkārši atkal atvēru vaļā un turpinu risināt par viņas nebeidzamo īpašo pārpasaulīgo mīlestību pret tēti. Pavisam maziņa, un es kāpju pa tēti kā kokā. Tikai tad ir vērtīgi atrasties un runāt ar skatītāju skatos, ja tu esi pietiekoši drosmīgs un atkailinies. Jā. Citādāk nav jēgas, tad mēs paliekam virspusē. Mēs negribējām zināt, kā tas notiek. Kad tu esi nobriedzis un pieaudzis, ir vieglāk reflektēt, un tev arī tā pieredze ir lielāka, un tu vari spriest par lietām, kas notiek apkārt. Jaunībā, kad tās pieredzes trūkst un tev viss ir pirmreizīgs, tad... Nu, tad ir kā ir sanāk kļūdīties. Intīmāka saruna turpināsies ārpus Dailes teātra. Izrādē Mājoklī komentāri 2. Aizvadītā gadsimta sākuma Rīgas galvenā arhitekta Šmēlinga dzīvokli, trīs mākslinieces Anna Henriksone, Katrīna Neiburga un Sintī Jakabsone pārvērtušas Terēzes telpās. Man ir viens materiāls, bet man ir divas atšķirīgas interpretācijas tam pašam materiālam. Un tas ir ļoti, ļoti dīvaini. Un brīžiem man liekas, ka es jau tā kā pati ar sevi jau diskutēju un strīdos, jo vienai daļai tas vairāk piestāvšot ar tas. Un tad, bet ir svarīgi, ka mēs esam tieši tas pats mākslinieču kodos. Oriģināla mūzikas autori ir Rudolfs Dankfelns un Miķels Putniņš. Diptiha izrādes Mājoklis komentāri var skatīties atsevišķi. Pirmizrāde 16. novembrī. Ilze Stranga, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.